Draudzība un veiksme ir vārdi, kurus Ina Davīdova lieto visbiežāk, stāstot par Hermaņa Brauna fonda 20 darbības gadiem. Viņa saskata, ka Brauna fonds kā uzņēmums ir noturējies virs ūdens lielā mērā pateicoties viņas draudzībai ar mūziķiem, kā arī veiksmei un intuīcijai. No vienas puses vissvarīgākais ir draudzība un labas attiecības un uzticība. No citas puses māksla un tas virsotnes. Protams, kā gribas, lai tas kļūtu arī par veiksmīgu biznesu. Bet es jau zinu, ka ja tu nodarbojies ar mākslu un ja tev māksla ir vissvarīgākais, tad tev jārīķinās ar to, ka nevienmēr māksla sakrīt ar biznesu. Davīdovas prāt joprojām neaizsniedzamā klavierspēles un pedagoģijas ideāla Hermaņa Brauna vārds tagad izskan vairāk nekā 10 fonda rīkotajos koncertciklos, jeb turpat 40 koncertos gadā. Liela nozīme fonda darbībā ir arī jaunu talantu izcelšanai. Viens no pirmajiem atklājumiem 2002. Gadā bija pianists Vestars Šimkus. Hermaņa Brauna fonds sarīkoja viņu pirmo solo koncertu un pirmā ieraksta fantāzijas tapšanu. Visu šo disku es esmu ierakstījis bez montāža. Tas ir iebliests vienā piegājumā. Man bija prieks, ka Inna to brīdi ļoti novērtēja un prata izmantot to brīdi ļoti veiksmīgi un labi un patiešām, nu, jāsaka, virtuozi menedžēja manu karjeras sākumu. Protams, viņai bija darīšana ar 11-gadīgu pusaudzi un daudziem, ne tikai Innei. Ar mani bija dramatiskas attiecības tajā vecumā, tā ka es domāju, tas bija pilnīgi normāli un tam galu galā ir mazs sakars varbūt ar tādiem profesionāliem jautājumiem. Vestars Šimkus uzstāsies arī Hermaņa Brauna fonda 20 gadu jubilejas un Winterfest zvaigžņotajā galā koncertā nākam pirmdien. Madara Rudzīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.